Mēs esam pulcējušies Eiropas jaunatnes gada atklāšanas pasākumā. Un kādēļ tad šis ir Eiropas jaunatnes gads un kādēļ vispār jaunatnē visā Eiropā ir pelnījusi atsevišķu gadu? Un noteikti, ka 2022. Gada pasludināšana par Eiropas jaunatnes gadu apliecina Eiropas apņemšanos jauniešiem nodrošināt labāku nākotni un pievērst lielāku uzmanību. Un šajā pasākumā tad mēs apskatīsim četrus galvenos tādus jautājumus vai sadaļas. Un, pirmā tad ir tāda, kāda tad ir Eiropas jaunatnes gada vīzija un prioritātes Eiropā un Latvijā. Kādi būs ieguvumi no Eiropas jaunatnes gada? Ko tad mēs iegūsim no tā, ka šis ir Eiropas jaunatnes gads un ko iegūs jaunieši? Kāpēc jauniešiem vispār būtu jābūt prioritātei gan Eiropā, gan Latvijā? Un visbeidzot arī, kā tad praktiski iesaistīties Eiropas jaunatnes gada aktivitātēs, kādi pasākumi ir plānoti un kādā veidā varēs tajos piedalīties? Noteikti Eiropas jaunatnes gads lielā mērā ir saistīts ar Covid pandēmiju, kurā mēs joprojām diemžēl dzīvojam. Un jaunieši noteikti ir tā sabiedrības grupa, kas kur ļoti smagi skāra šī te pandēmija. Tādēļ arī kā ir uzsvērts, ka jaunieši ir pelnījuši, lai šis gads būtu veltīts viņiem. Un, manuprāt, šis ir tāds brīnišķīgs vēstījums Eiropas jaunatnes gada arī motivācijai. Nu, lūk, tad visbeidzot, es jau pieminēju vārdu vīzija un prioritātes, un vīzija ir arī tas galvenais atslēga vārds, kurā mēs aicinam iesaistīties arī jūs visus, kā tiešraides dalībniekus un skatītājus, un mēs vēlamies vaicāt jums jūsu vīziju par to, kam būtu jāmainās jaunatnes jomā, kam būtu labam jānotiek jauniešu dzīvēs Latvijā un Eiropā. Un kā jūs varat piedalīties? Jūs varat sūtīt savu vīziju uz e-pastu jaunatneslietas@izm.gov.lv, pievienot attēlu un pavisam nelielu pavadošo tekstu ar savu vīziju. Kā tad jūs redzat, kam būtu jānotiek Eiropas un Latvijas jauniešu dzīvēs, kā būtu jāmainās varbūt mūsu sabiedrībai, lai tā būtu jauniešiem draudzīgāka, un gala beigās, kā tad mēs varam tiešām uzsvērt jauniešu nozīmi un lomu. Tā kā es aicinu visus sūtīt savas vīzijas, un vīzijas tiks apkopotas, un ja jūs atsūtīsiet savu vīziju par jūsu Eiropas jaunatnes gadu, tad nākamās pusstundas laikā, tad arī mēs šo vīziju iekļausim šeit šajā pasākumā un parādīsim vēlāk arī tiešraidē visiem pasākumu dalībniekiem un skatītājiem. Tad vēlreiz atgādinu, arī ekrānā parādījās tad jaunatneslietas@izm.gov.lv. Nu ko, un tad kāda, runājot jā arī par vīziju, tad kāda tad ir vīzija un prioritātes Latvijā un Eiropā Eiropas jaunatnes gadam, un ko mēs iegūsim no šī gada, un kā pirmo runātāju es aicinu Izglītības un zinātnes ministri Anitu Muižnieci ar uzrunu jauniešu Latvijā izaicinājumu un risinājumi. Lūdzu, Muižnieces kundze, vārds jums. Labdien, visi klātesošie un, protams, arī klausītāji. 2022. Gads ir pasludināts par Eiropas jaunatnes gadu, un man ir patiesi prieks, ka gatavojoties tam, mums ir izdevies panākt vairākas būtiskas lietas, lai spērtu soli tuvāk kopīgiem mērķiem, proti veicināt jauniešu līdzdalību un jauniešu ar ierobežotām iespējām iekļaušanu. Pagājušā gada nogalē ir izdevies valdībā panākt papildus finansējumu tieši jaunatnes valsts politikas programmai. Beidzot, pārsniedzot 1 miljonu eiro, jeb nodrošinot pieaugumu par 131% no līdzinājā finansējuma. Šis bija vēsturisks un ļoti būtisks solis, kas noteikti palīdzēs veidot kvalitatīvu un ilgtspējīgu sistēmu darbam ar jaunatni, veicināt jauniešu līdzdalību dažādu līmeņu lēmumu pieņemšanā, kā arī īstenot sociālās iekļaušanas pasākumus, īpaši akcentējot jauniešu ar ierobežotām iespējām iekļaušanu. Šogad mēs arī turpināsim atbalstīt jaunatnes politikas īstenošanu gan vietējā līmenī, tāpat arī jaunatnes organizāciju darbību un līdzdalības nodrošināšanu
gan valsts, gan arī, protams, starptautiskajā līmenī, kā arī atbalstīsim iniciatīvas, kas veicinās jauniešu iekļaušanos kopējā sabiedrībā. Pandēmijas laiks ir būtiski ietekmējis arī jauniešu mentālo veselību, tāpēc no tiesas esmu gandarīta, ka šogad tiks veikti pētījumi par jauniešu stāvokli visā Eiropas Savienībā, jo kurš gan cits, ja ne jaunieši, ir tie, kuri pelnījuši būt par prioritāti. Šogad tiks atjaunot arī iniciatīva Latvijas jauniešu galvaspilsēta, kas aicina pašvaldības, nu tā teikt, sacensties par šo titulu. Tāpat notiks arī igadējais konkurss labākais darbā ar jaunatni un daudz citu pasākumu. Un manuprāt, jauniešiem un politikas veidotājiem, kopīgi aktualizējot dažādas problēmu jautājumus savas valsts un Eiropas līmenī, ir visas iespējas sasniegt patiešām lielus mērķus. Esmu pārliecināta, ka Eiropas jaunatnes gads tuvinās mūsu mērķim, Latvijai kā vietai, kurā jaunieši varēs iegūt vēl kvalitatīvāku, vēl iekļaujošāku izglītību, īstenot savas idejas zaļākas un ilgtspējīgākas vides veidošanā un piedalīties lēmumu pieņemšanā dažādos līmeņos. Tas sniegs arī plašas iespējas mācīties un iesaistīties pasākumos visā Eiropā, lai iepazītu jaunus cilvēkus un dalītos savā redzējumā par pasauli. Šis gads ir tiešām fantastiski iespēja, tāpēc aicinu jauniešus būt pilsoniski aktīviem un iesaistīties pozitīvu pārmaiņu īstenošanā. Jo nevelti mēs ministrijā sakām, ka jaunieši ir ne tikai mūsu nākotne, bet arī šodien. Paldies! Mūžnietis kundze, paldies par jūsu uzrunu un arī jūsu runā izskanēja arī jūsu vīziju. Tad kādas izmaiņas jauniešiem nesīs Eiropas jaunatnes gads? Un mēs šo vīziju šobrīd fiksējam un arī pievienojam kā pirmo no visām izskanējošām. Un mēs ceram, ka līdz šī pasākuma beigām arī ļoti daudz citu vīziju mēs saņemsim un varēsim pievienot kopējiem sarakstam un veidot šo te vīziju. Par ne tikai, kā jūs arī teicāt, jaunieši ir ne tikai nākotni, bet arī šodien, tad ne tikai par nākotni, bet arī par šodienu. Jā, paldies vēlreiz ministres kundzei, un es aicinu kā nākamo runātāju Eiropas parlamenta deputāti Daci Melbārdi. Lūdzu, Melbārdis kundze, vārds jums. Ja, labdien, ministres kundze, labdien, kolēģi no Eiropas Savienības institūcijām, labdien, Zane, labdien, arī jaunieši, labdien, Raivi. Man ir ārkārtīgi liels prieks piedalīties šajā nozīmīgajā pasākumā, un es to vēlos sākt ar Sāras Bon Bronikas, kas ir vairāku dzīvesziņas grāmatu autors vārdiem. Pasaulē ir vajadzīgi gan sapņotāji, gan darītāji, bet visvairāk pasaulē ir vajadzīgs sapņotāji, kas dara, jo manuprāt šis teiciens ļoti labi atbilst jauniešiem un jaunībai kā sociālam fenomenam. Jo tieši jaunībai ir raksturīgi lieli, pat pārdroši sapņi un arī daudz enerģijas un apņēmības tos īstenot. Un Eiropas jaunatnes gads būtu uzlūkojams kā ietvars, kas jaunajiem eiropiešiem dod iespējas izklāstīt savus sapņus, idejas, inicitīvas, kā veidot labāku Eiropu un pasauli sev apkārt. Bet ne tikai. Eiropas parlaments apstiprinot 2022. Gadu kā jauniešu gadu stingri iestājās par to, ka šim gadam nevajadzētu pārvērsties par labi iesaiņotu jauniešu uzklausīšanu. Ir ļoti svarīgi šo gadu veidot kopā ar jauniešiem, iedrošināt jauniešus pašus uzņemties lielāku iniciatīvu un atbildību par savām izteiktajām idejām un palīdzēt viņiem šīs idejas īstenot. Turklāt mums visiem ir jāmeklē veidi, kā iet ārpus ierastā un ērtā, vienmēr aktīvo uz visu gatavo jauniešu loka un sasniegt tos, kas par šo gadu vēl pat nav dzirdējuši. Eiropas parlamenta ietvaros kā viena no bažām izskan jautājums, vai viens gads ir pietiekams, lai kaut ko paliekoši izdarītu. Un jāpiekrīt, ka ideja par Eiropas jaunatnes gadu parādījās salīdzinoši vēl tikai pagājušā gada rudenī un sagatavošanās laiks nav bijis pārāk garš. Tomēr Eiropas parlaments aicina uz Eiropas jauniešu gadu un tā jautājumiem neskatīties terminēti, kā uz terminētu projektu. Tieši pretēji mēs sagaidām, ka šajā gadā tiks ielikts neviens vien pamatakmenis turpmākajām jauniešu inicitīvām gan Eiropas, gan nacionālajā līmenī. Eiropas jaunatnes gads neveidojas tukšā vietā. Eiropas Savienība jau ilgstoši īsteno dažādas programmas, kas risina jauniešu vajadzības,
kā piemēram viena no populārākajām Eiropas Savienības programmām Erasmus Plus, kas veicina jauniešu mobilitāti, apmaiņas, dod iespēju izglītoties starptautiskā vidē, gūt starpkultūru pieredzi. Vai arī varētu minēt Eiropas Savienības jauniešu garantijas institīvu, kas palīdz jauniešiem apgūt profesiju un atrast darbu. Savukārt, Eiropas Savienības jaunatnes dialogs ir platforma, kas jauniešiem un jaunatnes organizācijām paver iespējas piedalīties Eiropas jaunatnes politikas veidošanā. Un šeit es gribētu pieminēt to, ka viena no Eiropas jaunatnes gada ambīcijām ir paplašināt šo dialogu un dot iespēju jauniešiem piedalīties arī citu Eiropas Savienības politikas jautājumu risināšanā, ejot arī ārpus viņiem tradicionāliem jautājumiem, kas ir izglītība vai mobilitāte. Un te, protams, ir arī vietā jautājums, vai ir kāda reāla ietekme no šādām jauniešu dialogu platformām, vai jauniešiem ir izdevies kaut ko panākt. Un noteikti ir, un šeit es minēšu piemērus, piemēram, 2009. Gadā Eiropas jauniešu fórumā dzima ideja par Eiropas jauniešu galvaspilsētu, un šī ideja kļūst aizvien populārāka. Katru gadu kāda Eiropas pilsēta kļūst par Eiropas jauniešu galvaspilsētu. Pagājušā gadā tā bija Klaipēda, šogad Albānijas pilsēta Tirāna. Un es ceru, ka šis gads varētu būt ļoti labs stimuls arī kādai Latvijas pilsētai pieteikties. Un ministri minēja, ka ir ideja par Latvijas jauniešu galvaspilsētu, kas noteikti varētu tad kādu pilsētu stimulēt, saņemties un arī domāt par Eiropas statusu. Noteikti ir jāpiemina programma Discover EU, kuras aizsākums ir tieši divi aktīvu vācu jauniešu lobijas. Un šobrīd tā ir populāra jauniešu programma, ar kuras palīdzību jaunieši iepazīst Eiropu. No savas Eiropas parlamenta deputāta ikdienas, es varētu teikt, ka jauniešu idejas mēs izskatām aizvien biežāk un intensīvāk, piemēram, šajā nedēļā katru dienu. Pirmdiena sākās ar to, ka mēs sarunājāmies ar Francijas prezidentūru un veltījām ļoti daudz laika tieši jauniešu jautājumiem. Francija prezidentēja savu ideju izveidot pilsonisko dienestu, kas būtu pieejams katram jaunietim. Tad ir arī izveidojusies liela ideja banka no Eiropas jauniešu dienām, kas notika pagājušā gadā Strasbūrā, un arī ministri minēja, kas iezīmē vienu ļoti būtisku jauniešiem aktuālu jautājumu, proti mentālās veselības pasliktināšanos. Un es teikšu, ka šie jautājumi jau ir uz mūsu Eiropas parlamentāriešu galda. Tā kā noslēdzot, es gribētu teikt, ka viss ir iespējams, ja vien ir patiesa interese, oriģināls idejas un pacietība, tās aizstāvēt un meklēt sabiedrotos. Un tas ir tas, ko es laikam visvairāk rosināt jauniešiem domāt, stāties organizācijās un atrast draugus, kas vēlas šīs idejas kopīgi īstenot. Melbārdes kundze, paldies par jūsu uzrunu un paldies arī, ka jūs piedāvājot šos te piemērus, ka patiešām jauniešu iniciatīvām un jauniešu balsī Eiropas līmenī ir ietekme, un tam ir arī rezultāti. Ja es drīkstu vaicāt, kāda ir jūsu vīzija Eiropas gada kontekstā par jauniešiem un jaunatni Eiropā un Latvijā? Es savu vīziju smēlos no šī gada aizsākuma no dažādiem notikumiem. Šis gads ir aizsācies ar ļoti spožiem sporta notikumiem. Sākusies Ziemas olimpiskās spēles, gada sākumā bija ārkārtīgi aizraujoši Austrālijas Grand Slam tenisa turnīrs, par kura fināli joprojām visi sociālie mediji kārtīgi cepas. Tenisa finālā piedalījās pazīstamais spāņu tenisists Rafaels Nadāls, spēlēja ar otro pasaules raketi Danielu Medvedjevu. Un viņš bija atgriezies pēc 6 mēnešiem pārcietis smagas operācijas un Covid slimojas. Un faktiski uzvarēja šajā sacensībās, ko pat neviens apskatnieks necerēja un negaidīja no viņa. Un kādā no reklāmām viņš runā par to, ka tad ceļš uz panākumiem sāks ar drosmi spert pirmo soli, tāpēc es šajā gada vīzijā piedāvāju drosmi kā galveno atslēgas vārdu, drosmi iziet no komforta zonas, darīt to, ko neviens nekad nav darījis, drosmi būt orģinālam, drosmi kļūdīties, piecelties, iet tālāk, drosmi būt nesaprastam, drosmi runāt lielā auditorijā un drosmi runāt ar sevi, drosmi uzņemties atbildību un izdarīt līdz galam un galā sapņot tos lielos sapņus un arī drosmi tos īstenot. Abārts kundze, paldies. Es domāju, ka drosmes laikam nekad nevar būt par daudz
Un ar šiem ceļa vārdiem un šo vīziju mēs arī sakam jums paldies par uzrunu un vīziju arī mēs pievienojam kopējiem vīzijas sarakstam. Es vēlreiz arī atgādinu visiem, kas mūs skatās un klausās un dažādos citos veidos piedalās šajā tiešraidē, tad sūtīt arī savas vīzijas uz e-pastu jaunatneslietas@izm.gov.lv. Un arī mēs jūsu vīziju noteikti pievienosim kopējiem vīzijas sarakstam, veidosim vīziju kopā par Eiropas jaunatnes gadu, ne tikai Latvijā, bet arī visā Eiropā. Kā nākamo runātāju es aicinu Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāju Zani Petri ar uzrunu par Eiropas komisijas un pārstāvniecības iniciatīvām atbalstot Eiropas jaunatnes gadu un jaunatnes stratēģijas mērķus. Un kas notiek un kas notiks Latvijā sadarbībā ar partneriem? Lūdzu, Petras Kundze, vārds jums. Labdien! Es ceru, ka mani var dzirdēt. Jā, es arī ļoti, ļoti priecājos būt šīs dienas atklāšanas pasākumā un tiešām no sirds sveicu gan klātesošos, gan, protams, tos, kas mēs arī esam attālināti, bet jo īpaši ikvienu jaunieti. Ar to, ka šodien mēs Latvijā pasludinām Eiropas jaunatnes gadu par atklātu. Un tiešām nav noslēpums, ka jaunieši agrāk ir bijuši tie, kas visaktīvāk ir izmantojuši dažādas Eiropas Savienības sniegtās iespējas. Te mēs runājam gan par studijām, par praksi ārvalstīs, pieredzes apmaiņu, visdažādākiem sadarbības projektiem un, protams, ceļošanu. Un šos pēdējos divus gadus šīs iespējas ir bijušas tiešām ļoti ierobežotas. Pagājušajā gadā mēs aizsākām konferenci par Eiropas nākotni un notika daudz un dažādi pasākumi, kurā arī daļa no jums noteikti ņēma dalību un izteica savu viedokli par to, kā veidot labāku Eiropu. Un šajos pasākumos piedalījās arī daudzi jaunieši un saņēmām daudz vēstījumus par to, pie kā būtu jāstrādā, par ko jādomā. Un lai šī Eiropa, šī nākotnes Eiropa būtu iekļaujošāka un jauniešiem atbalstošāka. Un te noteikti jau vēlreiz tikai var apstiprināt to, ka arī jaunieši, kā aktuālās tēmas, minēja nodarbinātību, tādas darba apstākļus un studiju iespējas, kas pieļauj sabalansēt to ar privāto dzīvi, brīvo laiku sevis pilnveidei. Arī jau minētais jautājums par veselības stāvokli. Daudz jaunieši ir izteikuši vēlmi saņemt vairāk iespēju un atbalstu pēc garīgās un fiziskās veselības jomā. Tāpat jauniešiem rūp arī dažādi stereotipi un to mazināšana, līdztiesības veicināšana un, protams, zaļā kursa īstenošana un videi draudzīgas dzīvesveids un daudz, daudz kas cits. Un es tiešām arī redzu, ka šis Eiropas jaunatnes gads ir iespēja šīs idejas īstenot, virzīt tālāk, veidot projektus un pašiem iesaistīties visdažādākajās aktivitātēs. Un arī saklausot to, kas ir izskanējis gan šajā konferencē, gan citviet jauniešu kopienās Eiropas komisija, ir pārliecināta, ka šis ir īstais brīdis, kad jauniešiem ir jādod papildus iespējas un jādažādo pieejamās atbalsta programmas un jāatgūst ar uzvīt tas, kas varbūt pandēmijas dēļ ir aizstavējies. Tādēļ arī Eiropas komisija jauniešu iniciatīvām 2022. Gadā atvēl vēl 8 miljonus eiro, kas galvenokārt būs gan izmantojot Erasmus Plus un Eiropas solidaritātes korpusa iespējas. Taču arī papildus arī citas Eiropas Savienības finansētās programmas sniegs īpašu atbalstu tieši jauniešiem. Un nosacījums te ir viens. Visam, kas tiks finansēts, ir jābūt paliekošam, ilgspējīgam un jāturpinās arī pēc 2022. Gada. Kā jau Melgārds kundze minēja, tas nav viss nesāks un nebeidz 2022. Gadā, bet tas ir domāts kā tāds papildus stimuls un papildus iespēju gads ar uzsvaru tieši uz jauniešiem. Kādos virzienos varbūt jaunieši jaunatnes organizācijas varētu skatīties šī gada ietveros? Nu, vispirms, es teiktu, tā ir jau minētā mācību mobilitāte, kur ar jaunu spēku un piedāvājumu startēs Global Erasmus un tiks stiprināt absolventu kustība, lai veidot spēcīgu jauniešu kopienu, kas sadarbojas, apmainās ar pieredzi zināšanām un veido jaunus koprojektus. Tāpat tās nodarbinātība un iekļautība, un te kā piemēra varētu minēt jauno uzņēmēju akadēmiju un citas iniciatīvas, kas piedāvās topošiem un jauniem uzņēmējiem iegūt vērtīgu pieredzi
savu biznesu attīstībai. Un arī papildus finansējumu doties kādā apmaiņas braucienā pie ārvalstu uzņēmumu, vai tas būtu Eiropas Savienības valstī vai ārpus tām. Tāpat tās noteikti var darboties arī zaļā kursa virzienā, un te, protams, jaunieši arvien vairāk īsteno zaļu dzīves veidu, bet šī gada ietveros mēs nodinām jauniešus kļūt par klimata pakta vēstniekiem un līdzdarboties kopīgi īstenojot projektus, kas jau tad domā par planētas saglabāšanu un palīdz sasniegt mums šo augsta uzstādīto mērķi par klimata neutralitāti. Tāpat tās var darboties arī digitalizācijā, un te priekšroka tiks dot iniciatīvām, kas rada izglītojošu, radošu un interaktīvu saturu, kas atbilst bērnu un jauniešu vajadzībām. Protams, netiek aizmirst arī kultūras nozara un tā skaitā jauno mākslinieku mobilitāte Eiropas Savienībā. Un, jā, viena no būtiskajām jomām ir veselība, labklājība un sports. Un šo jomu atbalsta īpaši uzmanību tiks pievērst tām aktivitātēm, kas palīdz stiprināt fizisko un garīgo veselību. Un kā mēs arī redzējām pēdējā Eirobarometra aptaujā, tad arī Latvijā 73% jauniešu uzskata šos jautājumus par sev ļoti būtiskiem. Un jau minētā politiskā līdzdalība, tā ir ārkārtīgi būtiska, ka jaunieši līdzdarbojās, kad ir aktīvi gan politiskajās, gan sociāli-ekonomiskajās aktivitātēs. Tādēļ, protams, arī diskutēsim, uzklausīsim un ieklausīsimies viens otrā un nebaidīsimies no jaunām idejām. Jā, tās bija virkni virzieni, kur varētu skatīties un atrast kopriekš sevīm, bet jaunieši būs arī centrā citām Eiropas Savienības iniciatīvām, gan jau minētēm Next Generation EU, gan jauniem Eiropas Bauhaus, gan izstrādes posmā. Jā, izskatās, ka mums ir Petras Kundze, mēs jūs mazliet uz mirkli pazaudējām, vai jūs varētu atkārtot varbūt pēdējo domu graudu, sākot no Bauhaus, man liekas, bija pēdējais, ko mūsu skatītāji dzirdēja. Labi, es ceru, ko var dzirdēt tagad. Tagad viss ir kārtībā, jā, mēs jūs dzirdam. Ļoti labi. Jā, tad ir virkne šīs iniciatīvas, kur arī, protams, jaunieši būs centrā, un kā pēdējais minēju šo programmu ALMA, kas ir domāta jauniešiem, kas nestrādā un nemācās, un būs iespēja iegūt pagaidu darbu praksi citā dalību valstī. Un te vēl kā pēdējo pieskaršos, protams, tam, ko dara Eiropas komisijas pārstāvniecība, un es teiktu, mēs arī gada garumā turpināsim sadarbību ar nevalstisko sektoru un dažādām interešu grupām, uzklausot jauniešus, sadzirdot viņu idejas un izglītojot, un palīdzot atrast tās labākās iespējas līdzdalībai un atbalstam. Sadarbosimies gan ar Latvijas jaunatnes padomi, gan arī mums ir projekti kopā ar lapām, un turpināsim noteikti arī jauniešu līderības projektu Prakses kalve, kuram nākamais apmācību cikls sāksies rudenī. Un, protams, strādāsim pie šī informatīvās kampaņas ar jauniešiem un jaunajiem profesionāļiem, lai pastāstītu par šīm daudzajām Eiropas Savienības piedāvātajām atbalsta iespējām. Un noteikti aicinu sekot tiešām visām iniciatīvām gada garumā. Ļoti praktiski un ikvienam pieejama lieta ir ik mēnesi Eiropas Savienības mājas izdotājs informatīvais apkārtraksts, un tiem, kas to vēl nav paspējuši, noteikti aicinu pieteikties, sazināties ar Eiropas Savienības māju un saņemt šo ziņu lapu un arī padalīties ar to, ko jūs paši darat un iekļaut aktuālo informāciju. Un noteikti aicinu visiem būt aktīviem un līdzdarboties visa gada garumā. Paldies, Petras Kundze, par jūsu gan uzrunu, gan arī aicinājumu praktiski sekot līdz informācijai. Ja es varu jautāt par jūsu vīziju Eiropas jaunatnes gadam, vai mēs to varētu uzklausīt? Jā, es domāju, ka jaunatnes gads tiešām pavērs daudz jaunas iespējas, un tās būs, kā jau es minēju, daudz un dažādas iespējas, gan studijas, prakse, brīvprātīgais darbs, savu uzņēmumu izveide vai varbūt Eiropas iepazīšana ceļojumā, un es no sirds mudinu piedalīties un iesaistīties un tādā veidā uzlabot šo mūsu dzīves kvalitāti un iespējams piepildīt arī katru no mūsu sapņiem. Lai mums kopā izdodas.
Pēters Kundze, paldies jums! Un šobrīd, es domāju, ir laiks paskatīties tad uz mūsu trīs pirmo runātāju vīzijām, kā tad tās izskatās kopā saliekot. Un te mēs arī redzam šeit mūsu studijā uz ekrāna jau ir šīs pirmās trīs vīzijas, un arī šobrīd jūs tās redzat mazliet tuvākā formātā. Un droši vien, ja būtu jākop savelk dažos vārdos, tad mani atslēgas vārdi, ko es vēlētos izcelt no šīm vīzijām, būtu noteikti drosme. Drosme kā viena no lietām, kas mums ir vajadzīga, lai sasniegtu jebko iesaistīšanās pozitīvu pārmaiņu radīšanā un īstenošanā un visbeidzot arī iespēju piepildīt savus sapņus. Tā kā šīs ir tās trīs pirmo mūsu runātāju vīzijas, kuras mēs arī pievienojam kopējai vīziju sienai, ja tā varētu teikt, un mēs jūs aicinām arī katru no jums iesūtīt savu vīziju kopā ar attēlu, tad kādas tad pārmaiņas nesīs Eiropas jaunatnes gads jauniešiem Latvijā un noteikti arī visā Eiropā. Mēs dodamies tālāk mūsu programmā, un tagad ir svarīgi ieskatīties jautājumā, kāpēc jauniešiem jābūt kā prioritārai grupai Eiropā un visā Latvijā. Tad mēs šobrīd arī sazināsimies ar Latvijas jaunatnes padomes pārstāvi Raivu Gunāru Tauriņu, jo Latvijas jaunatnes padome ir arī ļoti liela loma Eiropas jaunatnes gada pasākumos, ne tikai atbalstot šo te jaunatnes gadu, bet arī praktiski organizējot pasākumus un notikumus. Lūdzu, Raivi, vārds tev. Jā, paldies, Vili. Tātad īsumā par to, ko es pastāstīšu, tad tas būs par pandēmijas sakām uz jauniešiem, par mūsu kā Latvijas jaunatnes padomes piedāvātajām aktivitātēm un došu pāris praktiskas padomes jauniešiem, ko darīt, kad liekas, ka nav ko darīt. Un ja godīgi ir tā, ka ir ļoti grūti saprast, ko teikt, jo ir tik ļoti daudz, ko teikt pēc diviem gadiem šādā situācijā, kur pastāvīgi ir vienīgais tas, ka nekas nav pastāvīgi, diemžēl. Un mēs rēķināmies, nu jau rēķināmies gandrīz vai tāda sajūta ar to, ka vasara ir ok, pienāk septembris un ir nākamais lockdowns. Un diemžēl jauniešiem šis laiks ir bijis īpaši grūts. Protams, var runāt par mentālo veselību, sociālo un profesionālo dzīvi, bet pa lielam šī situācija, kurā mēs esam pasaulē bijuši, ietekmē katru mūsu dzīves aspektu. Nevelti pandēmijas sākumā bija fotoattēls, kas gāja apkārt sociālos tīklos par to, kāda ir jaunieša dzīve, kur aptuveni īsi skaidrojot ir tā, ka jaunietis pieceļās no gultas, pagriežas pa kreisi, apsēžās pie galda, paiet trīs soļus uz priekšu, pagriežas pa labi un ir virtuvē. Un, diemžēl, tāda arī bija tā dzīve. Un, lai tiktu no šīs situācijas, vismaz attālinātos no šīs situācijas un skatītos nākotnē, ir tik daudz būtiskāku pievērst uzmanību jauniešu komunikācijai, resocializēties, izkāpt no ekrāniem un reizē arī prast izmantot tehnoloģijas, lai turpinātu interaktivitāti un dažādus citus jaunus rīkus, kas ir pieejami, lai nu, interesanti pasniegt informāciju. Un mēs kā Latvijas jaunatnes padome Eiropas jaunatnes gadā apņēmāmies nodrošināt jauniešiem šo iespēju izkāpt no ekrāna, reizē izmantojot digitālās tehnoloģijas un īstenojot digitālo pāreju, organizēt klātienes aktivitātes, jeb reizē satikties un reizē arī izmantot tehnoloģiskos brīnumus, lai kvalitatīvāk mācītos. Un Latvijas jaunatnes padome šogad ir nacionālais koordinators. Nevelti tā, mēs esam lielākā organizācija, kas apvieno jaunatnes organizācijas un pārstāvam vairāk kā 5000 jauniešu. Un īsumā par tām aktivitātēm, ko mēs šogad realizēsim, tad
Tā būs ļoti liela konference augustā par to, kas turpināsies pēc jaunatnes gada, kā mēs nodrošināsim ilgtspēju šīm aktivitātēm, un visu cauri gadu mēs piešķirsim atbalstu jaunatnes organizācijām, jauniešu iniciatīvu grupām, lai organizētu aktivitātes reģionos. Un šeit ir jautājums par to, vai jums ir jūsu pilsētā zinām kāda jaunatnes organizācija. Ja ir, tad klauvējiet pie durvīm, sakiet, kādas aktivitātes jūs vēlaties redzēt un kas jūsuprāt palīdzēs jums un jūsu draugiem, tā teikt, atgūt sajūtu par pozitīvu un jautru ikdienu. Un tātad tas galvenais mūsu motīvs šogad ir tas, ka viss ir tapis ar jauniešu enerģiju, lai stiprinātu jauniešu enerģiju un dzīves prieku un atjaunotu šo sajūtu, ka mēs esam jauni, brīvi un varam uz mirkli arī būt traki un varam reizē arī būt ļoti nopietni. Un īsts praktisks padoms par to, ko šogad darīt, tad tas ir noteikti pirmais ieskatīties Eiropas jaunatnes portālā, kartē, kas ir izveidota Eiropas jaunatnes gadam, kur arī tiek izvietotas vislielākās aktivitātes un aicinām arī reģionālās un visu mazpilsētu aktivitātes ievietot šeit. Un, bet garantēju to, ka visas Latvijas jaunatnes padomas aktivitātes noteikti nonāk šajā portālā. Jautājumos aicinu sazināties ar mums uz LJP, TLJP, un tas var būt gan jautājumos, kas ir pozitīvi, gan pastāstīt to, kas jums šķiet, ka ir negatīvi, un aicināt palīdzēt, aicināt kopā, doties piedzīvojumos un visādi citādi. Tā kā īsumā mēs esam šeit un mēs esam priecīgi atbalstīt jūs kopā šajā gadā ejot. Paldies! Raivi, mēs vēlētos arī pievienot tavu vīziju par Eiropas jaunatnes gadu Latvijā. Kāda tā būtu? Jā, tad Latvijas jaunatnes padome arī ir izveidojusi savu vīziju un tas, kas mums bija tāda interesanta saruna tēma ir, ka jaunieši ir tikpat dažādi, cik dažādi ir Eiropa. Un mans personīgais novēlējums jauniešiem Eiropas gadā būtu atgūt to aktīvismu ne tikai pandēmijas kontekstā, bet atcerēties, ka ir daudz problēmas un daudz jautājumu, par ko domāt arī ārpus šīs pandēmijas, un atgriezties pie saknēm un runāt par patieso vienlīdzību un kopdzīvi. Paldies! Paldies! Jā, šo vīziju noteikti mēs pievienojam, un es esmu pārliecināts, ka par Latvijas jaunatnes padomi un Latvijas jaunatnes padomas organizētajām aktivitātēm mēs dzirdēsim gan visu šo gadu, un es esmu pārliecināts, ka ne tikai šo gadu, bet arī visus turpmākos gadus. Bet mēs arī esam saņēmuši diezgan daudz vīziju no jums, no mūsu skatītājiem, klausītājiem un tajā skaitā arī no vairākām nevalstiskajām organizācijām. Un es aicināšu tad aplūkot mūsu vīziju sarakstu un, kā mēs redzam, tad šeit ir vairākas organizācijas arī iesūtījušas savas vīzijas biedrību Jauniem Vanagi, biedrību klubs, māja, jaunatne vienotai Eiropai un Latvijas skautu un gaidu centrālā organizācija. Un man liekas tāds ļoti interesanti, tematiski interesanta vīzija ir par tā, kur runā par mamutiem, respektīvi, ka ir acīm redzot pienācis kaut kāds īstais laiks medīt mamutus. Tur, man liekas, tāds ļoti liels simbolisms ir apakšā, un es domāju, ka te katrs var arī saprast, kas tad priekš viņa ir bijis šis mamutu nemedības laiks. Es pieņemu, ka šeit tomēr iet runa arī par Covid-pandēmiju, kur tad mēs ceram arī visi pārdzīvot un doties pilnvērtīgi mamutu medībās, ja var savilkt kopā šādā veidā. Arī šīs te vīzijas. Tā kā mēs aicinām joprojām jūs sūtīt vīziju, savu vīziju jaunatneslietas@izm.go.lv.
un sūtītu šo te e-pastu, un noteikti mēs to publicēsim. Un tagad ļoti svarīgs jautājums, nākamais jautājums mūsu programmā ir, kāpēc jauniešiem jābūt kā prioritārai grupai ne tikai Eiropā, ne tikai Latvijā, bet arī pašvaldībā. Un šoreiz mēs tiksimies, jums būs iespēja uzklausīt vienu no Latvijas pašvaldību pārstāvjiem, un tā būs Jūrmalas pilsētas pašvaldības jaunas lietas speciālists Solvita Vigule. Varu tikai atgādināt, ka Jūrmalas pilsēta ir saņēmusi nomināciju pašvaldību jaunietim, un tad ko tad īsti tas nozīmē un kādā veidā tad pašvaldība arī var iesaistīties un atbalstīt Eiropas jaunatnes gada norisi. Tad lūdzu, Solvita, vārds tev. Labdien! Liels prieks šeit būt un dalīties arī savās pārdomās no tāda pašvaldības skatu punkta. Un atbildot uz jautājumu par to, kāpēc jauniešiem ir jābūt kā prioritārai grupai gan Latvijā, gan Eiropā, gan arī pašvaldībās, man arī prātā nāk jau ministras minētā atziņa, kas mums visiem jaunatnes jomā iesaistītajiem arī dzen ir tuva par to, ka jaunieši ir mūsu šodiena. Un mūsu rītdienas profesionāļi, darba devēji, politiķi, lēmumu pieņēmēji rodas jau šajā brīdī, šodien. Tāpēc ir ļoti svarīgi arī jauniešus atbalstīt un dot dažādas iespējas kompetenču pilnveidei. Un šajā un Eiropas jaunatnes gada kontekstā es gribētu vēl izcelt tādas trīs lietas, kāpēc tad jauniešiem ir jābūt kā prioritātei. Un viena no tām, ko es nevaru neminēt, protams, ir COVID-19 pandēmijas sekas, ja drīzāk jāsaka ierobežojumu sekas uz jauniešu mentālo un fizisko veselību, kas ir aspekts, kas noteikti mums ir jāņem vērā arī savā ikdienā. Un šeit es noteikti gribētu atzīmēt savu prieku par to, ka arī valstiskā mērogā ir celt šis te finansējums jaunatnes politikas aktivitātēm un valsts programmas piedāvājumam. Un arī tieši šobrīd jau aktuāls ir šis te valsts programma pašpārvaldēm kontakts, kurā tad jaunieši paši var veicināt jauniešu, citu jauniešu labsajūtu. Un arī mums kā pašvaldībām šis instruments ir ļoti labs, ko izmantot, kā arī citas valsts programmas iespējas. Un man personīgi vispār kopumā ir ļoti liels prieks, ka pašpārvaldēm mēs piešķiram aizvien vairāku nozīmi un stiprinam šo te līdzdalības formu. Otrs, par ko man gribētos runāt, ir tas, ko mēs jau pieskāros, ka jaunieši ir mūsu rītdienas tātad profesionāļi, darba devēji, lēmumu pieņēmēji, ārsti, juristi un tā tālāk. Tāpēc ļoti svarīgi jauniešos ir ieguldīt, ir jauniešiem attīstīt dažādas mūža izglītības kompetences. Un šeit izcelt es vēlētos tieši neformālās izglītības nozīmi, ko mēs jaunatnes politikā izmantojam ikdienu. Un tieši neformālā izglītība es ticu, ka ar Eiropas jaunatnes gadu un šī gada aktivitātēm stiprināsies. Jo neformālā izglītība, tā, protams, ir šī te iespēja mācīties darot un iegūt arī praktisku pieredzi, jo jaunieši vēl aizvien, jauni cilvēki saskarās ar šo diskrimināciju gan saistībā ar vecumu vai pieredzes trūkumu, un neformālā izglītība ir tāds brīnišķīgs rīks, ko tad likt lietā un pilnveidot šīs te jauniešu kompetences. Un šajā saistībā arī runājot par Eiropas jaunatnes gadu, tad man šķiet, ka šogad mums ir īpaši skaļi jārunā par Eiropas sniegtajām iespējām, tas noteikti arī notiks, par dažādām mobilitātes programmām, kas ir pieejamas, un mēs kā pašvaldības noteikti arī aizvien vairāk popularizēsim un runāsim skaļāk par šīm te iespējām. Un trešais, ko es vēl gribētu pieminēt, ir tas, ka mums ir jāstrādā arī uz to, lai jaunieši būtu pilsoniski aktīvi, līdz ar to arī, lai nākotnē mūsu sabiedrība būtu pilsoniski aktīva, paustu viedokli un līdzdarbotos dažādos lēmumu pieņemšanas procesos un diskusijās. Un es domāju, ka arī šis Eiropas jaunatnes gads būs tāda laba platforma, kur to darīt, ar kuru stiprināt esošās līdzdalības formas, kā
jau minētās pašpārvaldes vai jauniešu domi un citas. Tātad dodot jauniešiem iespēju izteikties, būt sadzirdētiem un veidojot nākotnes pilsoniski aktīvu sabiedrību, kā arī veicināt piederības sajūtu gan savai pašvaldībai, gan valstī, gan Eiropai kopumā. Un tāds kopsaucējs vēl, ko es gribētu minēt no sava stāstījuma, manuprāt, šis gads mums nesīs ļoti daudz ko, arī prieks dzirdēt par šīs tradīcijas atzimšanu par Latvijas jauniešu galvaspilsētu, kas arī laba iespēja pašvaldībai sevi parādīt, iesaistīt jauniešu programmas veidošanā un īstenošanā. Tā ka atlai tikai mums šīs iespējas izmantot un īstenot darbā ar jauniešiem. Paldies, Solvita, noteikti jā, atliek iespējas izmantot un gribu vaicāt arī tavu vīziju. Mēs šobrīd uz ekrāna redzam tavu vīziju par jauniešiem, vai tu vēlētos to nokomentēt? Jā, mūsu vīzija no jaunatnes iniciatīvu centra, Jūrmalas jaunatnes iniciatīvu centra ir tāda, ka mēs saredzam arī šo Eiropas jaunatnes gadu kā tādu iespēju jauniešus vēl vairāk stimulēt ne tikai uz ideju iniciēšanu, bet arī praktisku īstenošanu dzīvē. Jo kāpēc šāda asociācija? Nu, iepriekšējais gads man ļoti lielā mērā saistās ar tādu politikas plānošanu un politikas dokumentu veidošanu, un man šķiet, šobrīd Eiropas jaunatnes gada kontekstā mēs šīs te idejas tātad varam jauniešus motivēt arī uz ideju īstenošanu, ne tikai ievākt viņu viedokļus. Solvita, paldies! Un es aicinātu arī apskatīt, mums ir arī citu pašvaldību vīzijas šobrīd arī iesūtītas. Un kā mēs redzam, te ir arī vīzijas no Bauskas, no Vecpiebāgas, no Čornajas pagasta, no Alūksnes novada, no Krāslavas. Man liekas, brīnišķīga geogrāfija un ir iespēja arī izlasīt un noteikti šo te vīzijas saraksts. Šis vīzijas saraksts arī pēc tam tiks publicēts un visiem publiski pieejams. Tā kā tas aicinājums ir joprojām arī veidot šo te kopīgo vīziju, sūtīt savas vīzijas. Un mēs tās noteikti pievienosim šim kopīgajam vīziju klāstam un pulkam. Tad kā iesaistīties Eiropas jaunatnes gadā? Mēs tikko dzirdējām daudz dažādu tādu atziņu par to, kādēļ tad Eiropas jaunatnes gads ir vajadzīgs, bet kā tad praktiski iesaistīties? Un jau vairākas tādas lietas tika ieskicētas, ka būs pasākumi, bet tad lai vēlreiz šo te uzsvērtu un izziņotu, tad arī es aicināšu Izglītības un zinātnes ministrijas politikas institīva un attīstības departamenta direktora vietniece jaunatnes jomā Randu Ķeņģi, kur arī pastāstīs tad par to, kā praktiski ir iespējams iesaistīties Eiropas jaunas gada aktivitātēs un kas tad šī gada ietvaros notiks. Lūdzu, Randa, vārds tev. Jā, labdien visiem skatītājiem. Tiešām no sirds sveicu visus ar Eiropas jaunatnes gadu. Un man šķiet, ka svarīgākais šajā gadā nav tikai par to, kas tiks piedāvāts, kaut gan tas ir svarīgi, bet arī tas, kā es, kā jaunietis, kā es, kā jaunatnes darbinieks, kā es, kā politikas veidotājs, varu Eiropas jaunatnes gadā pats iesaistīties un pats arī kaut ko no sevis pievienot. Un kā jau es teiktu kopsavelkot iepriekšējo runātāju teikto, var vien uzsvērt, ka šis gads ir domāts, lai pievērstu īpašu uzmanību Covid-pandēmijas negatīvajai ietekmei uz jauniešiem un lai gluži vienkārši atjaunotu jauniešu pozitīvās perspektīvas. Un ir paredzēts gan Eiropas Savienības ietvaros, gan valstiski, gan arī domājot par to, piemēram, pašvaldību līmenī, ka šis ir gads, lai mēs akcentētu jaunatnes perspektīvu, jaunatnes jomu, jaunatnes politikas šķautni dažādās politikās, gan attiecībā uz jauniešu iespējām mācīties un izglītoties, gan uz to, kā mēs varam veicināt jauniešu nodarbinātību, kas arī ir cietusi šīs Covid-pandēmijas laikā,
gan kā stiprināt jauniešu un lēmumu pieņēmēju dialogu, veicināt jauniešu ieguvumus un jauniešu iesaisti zaļajā un digitālajā pārējā kultūrā, vērst uzmanību uz veselību, labbūtību, uz to, lai jauniešiem būtu pietiekami daudz sporta aktivitāšu, un veicināt, lai vairāk nekā iepriekšējos gados, un atkal jaunieši varētu ceļot, jauniešiem būtu iespējas iesaistīties dažādās mobilitātēs, ne tikai šeit Latvijā, bet arī ārpus Latvijas robežām. Un tātad Latvija šajā gadā ir tematiski izvirzījusi trīs prioritātes. Viena ir jauniešu plašāks un aktīvāks līdzdalības stiprināšana, otra ir jauniešu fiziskā un emocionālā veselība, un trešā prioritāte ir digitālās un zaļās pārejas iespējas jauniešiem. Un bez tam, lai kāds būtu pasākums, notikums, aktivitāte, politiska darbība, diskusija, būtu jāpievērš uzmanība arī trim caurvīju prioritātēm, un viena no tām ir īpaši pievērst uzmanību jauniešu ar ierobežotām iespējām iekļaušanai. Tātad, lai ko mēs veltītu jauniešiem, īpaši padomāt par tām grupām, kuras pašas varbūt neuzmeklēs jauniešu centru, vai kurām ir šobrīd kādi šķēršļi iekļauties izglītībā, vai vienkārši geogrāfiski šķēršļi, un viņi nevar saņemt kādus jauniešiem pilsētas centros pieejamas pakalpojumus un tā tālāk. Tātad padomāt īpaši par tiem jauniešiem, kur kaut kādi iemesli un šķēršļu dēļ nevar pilnvērtīgi iesaistīties. Otrkārt, jau minētājas jaunatnes perspektīvas integrēšana visās politikas jomās. Tātad vienalga, lai kāds būtu jautājums padomāt un lai kāds lēmums tiktu šajā gadā pieņemts, īpaši domāt par to, kāda būs šī lēmuma ilgtermiņa ietekme uz jauniešiem šodien un uz jauniešiem nākotnē. Un treškārt, caur aktivitātēm, caur informēšanu, veicināt jauniešu iespējas, veicināt jauniešu personīgo, sociālo, ekonomisko un profesionālo attīstību, lai viņi pilnvērtīgāk nākotnē varētu iekļauties gan darba dzīvē, gan arī savas personīgās autonomās dzīves veidošanā. Un šeit sāks, manuprāt, interesanta daļa, gribējās iedot pavisam praktiskus instrumentus, kā tad nonākt līdz savai aktivitātei. Un es ieteiktu lūkoties šobrīd četru programmu virzienā. Viens ir Erasmus Plus, otrs Eiropas Solidaritātes korpus, trešais Eiropas jaunatnes politikas valsts programma, kur ir mums šeit Latvijā, un ceturtkārt Latvijas jaunatnes padomas piedāvātās iespējas. Kādēļ? Tādēļ, ka par godu tam, ka ir Eiropas jaunatnes gads, divām Eiropas programmām jauniešiem ir arī nozīmīgs pieaugums. Un arī Latvijā tātad tiem projektiem, kuri tiek iesniegti šeit, ir daudz lielāka iespēja, teiksim tā, tikt apstiprinātiem. Jo, piemēram, Erasmus Plus programmā mobilitātes projektiem un jauniešu līdzlības projektiem ir pat 75% pieaugums, kas nozīmē, ka šogad varēs apstiprināt pat par 30 mobilitātes projektiem vairāk apmēram vai par 10 līdzdalības projektiem vairāk. Tāpat jau minētā jaunā aktivitāte Discover EU. Savukārt, solidaritātes korpusa ietvaros ir 12% finansējuma pieaugums, kas nozīmē, ka arī šiem solidaritātes projektiem, brīvprātīgā darba projektiem ir lielāka iespēja tapt apstiprinātiem, lielāka iespēja gūt finansējumu tieši šajā gadā. Vērš uzmanību, ka pirmais projekta iesniegšanas termiņš ir 23. februāris. Šobrīd arī diezgan daudz informācijas var iegūt jaunatnes starptautisko programmu aģentūras mājaslapā, arī dažādi mācību semināri par to, kā šos projektus veiksmīgāk sagatavot. Otrkārt, jau pieminētais jaunas politikas valsts programmas finansējuma pieaugums, kas ir ļāvis šajā gadā izveidot jaunu projektu konkursu, kas būs vērsts tieši uz jauniešiem ar ierobežotām iespējām un viņu iekļaušanu darbā ar jaunatni. Un attiecīgi šeit savus projektus varēs iesniegt provizoriski martā, kur arī pēc informācijas tātad var vērsties jaunas starptautisko programmu aģentūras mājaslapā vai izglītības zinātnes ministrijas mājaslapā. Un
Protams, arī aicinam pašpārvaldes jau šobrīd, kopš vakardienas var pieteikties pašpārvaldžu attīstības programmai, kur arī pēc tādas zināmas mācību cikla iziešanas būs iespēja iesniegt pašpārvaldēm savus vietējos iniciatīvu projektus savā skolā. Un savukārt pašvaldības aicinām sarosīties apmēram aprīlī maijā, kad tiks izsludināts konkurss, lai noskaidrot, kura tad nākamajā gadā būs Latvijas jauniešu galvaspilsēta un tālāk nesīs tās vērtības un tos vēstījumus, kas ir aktuāli šajā Eiropas jaunatnes gadā. Un visbeidzot, gribu vēlreiz akcentēt Latvijas jaunatnes padomus kā Eiropas jaunatnes gada nacionālā koordinātora lomu, un arī attiecīgi Latvijas jaunatnes padomei būs iespēja atbalstīt vietējās nevalstisko organizāciju un, iespējams, arī jauniešu domju iniciatīvas tieši par godu Eiropas jaunatnes gadam. Un šajā ziņā pieteikumi varētu būt iesniedzami apmēram martā, tad noteikti tam var sekot līdz Latvijas jaunatnes padomes mājaslapā. Bez tam būs ļoti daudz arī diskusijas starp jauniešiem lēmu pieņēmējiem, kuras organizēs gan Latvijas jaunatnes padome, gan Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā, gan droši vien citi īstenotāji Eiropas jaunatnes dialogu ietvaros. Un noteikti plānojam arī ar Latvijas jaunatnes padomes starpniecību 12. 13. augustā rīkot jauniešu dienas. Tā ir starptautiskā jauniešu diena 12. augusts. Un attiecīgi plānojam arī šeit Latvijā tam par godu veidot kādu lielāku festivālu, lielāku pasākumu jauniešiem. Mazliet jau par tēmām ir ieskicēts, bet ja jūs vēl esat sava projekta meklējumos un savas projekta idejas meklējumos, tad gribēju akcentēt, ka Latvijā jaunieši ir prioritizējuši tēmu veselība un mentālā veselība, un noteikti jaunieši būs priecīgi, ja projekti tiks veltīti šim jautājumam, bet tāpat svarīga ir jauniešu iespējas mācīties un jauniešu iespējas dzīvot iekļaujošā atvērtā sabiedrībā. Un ja mēs atkal skatāmies no pasākuma formāta, tad kopumā Eiropas Savienībā jaunieši vēlas iesaistīties festivālos, workshopos, jeb darbnīcās, debatēs un treniņu kursos, bet Latvijā jaunieši ir interesēti arī mākslas performancēs, ballītēs un koncertos. Ja jūs meklējat savu iniciatīvu, kur iesaistīties, tad jūs dodaties uz Eiropas Savienības oficiālo mājaslapu vai arī vienkārši ierakstot Google Eiropas jaunatnes gads, un jūs drīz vien nonāksiet pie šīs kartes, kur arī var atrast savu iniciatīvu. Viņa šobrīd ir jau ar katru dienu pieauga skaitliski arī Latvijā, un attiecīgi tur viņas var atlasīt gan pēc vietas, gan pēc valsts, gan pēc tematikas, attiecīgi tam, kas jūs interesē ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Un arī jums, ja jūs reiz savu aktivitāti vēl tur neieraugat, bet gribat veidot, ir iespēja savu aktivitāti pireģistrēt un ir iespēja par savu aktivitāti informēt. Viens no informēšanas veidiem tātad ir reģistrēt šajā portālā. Otrs veids ir atsūtīt informāciju par savu aktivitāti vai no Eiropas komisijas pārstāvniecībai Latvijā vai arī Latvijas jaunatnes padomei, kura tātad katra mēneša beigās apkopos informāciju par nākamā mēneša aktivitātēm un izsūtīs interesentiem. Tātad aktivitāšu reģistrēšana kartē ir diezgan vienkārši, jums gan ir nepieciešams Eiropas autentificēšanās portāla profils, bet to izveidot var ik viens, no tā noteikti nav jāsabīstās, bet daudziem, kuri strādā ar Eiropas projektiem vai ir iesaistījušies iepriekš kādās mobilitātēs, parasti šie profili arī ir. Bet jebkurā gadījumā, es saku, to var izveidot, un aktivitātes tātad var piereģistrēt, viņas neuztraucieties, uzreiz var neparādīties, viņas pirms publicēšanas vēl verificēs Eirodesk Latvijas pārstāvis. Bet gribu vēl akcentēt, ka jūs droši savas aktivitātes varat sniegt latviešu valodā, ja tās ir domātas Latvijas auditorijai. Un aicinājums, protams, šajā gadā jaunatnes pasākumus īpaši izcelt ar Eiropas jaunatnes gada identitātes zīmi un lietot hashtagus European Year of Youth vai Eiropas jaunatnes gads. Vai ir jābūs divas. Šo te Eiropas jaunas gada identitātes zīme arī varēsiet atrast Latvijas jaunas padomes mājas lapā.
Un tā, protams, gan šodien, gan turpmāk aicinam sūtīt savas vīzijas par to, kādas izmaiņas jauniešiem nesīs Eiropas jaunatnes gads. Paldies! Paldies, un Randa, pirms mēs aplūkojam arī šīs dienas apkopotās vīzijas, kuras jau ir iesūtītas, vai es arī tevi varu lūgt vienkārši nokomentēt, kāda ir tava vīzija, varbūt vienkārši atslēga vārdi, ko tu sagaidi no Eiropas jaunatnes gada, un ne tikai no Eiropas jaunatnes gada, bet arī no turpmākajiem gadiem? Jā, vēl patiešām es savu vīziju vēl neesmu pievienojis kopējai vīzijas kartē, lai akcentētu to, ka tāda iespēja būs arī pēc šodienas, un es arī apņemos to izdarīt. Ja man ir ļauts tā uzreiz pasapņot, tad es gribētu, lai pirmkārt Latvijā darbs ar jaunatni un jaunieši kā tēma ir prioritāte, lai mēs nākotnē pieņemot tik vienu lēmumu politikā domājam par to, kādu ietekmi tas atstās uz jauniešiem. Un bez tam es tiešām vēlos savstarpēju sadarbību starp jaunatnes jomas dažādiem spēlētājiem, un lai mēs būtu gatavi iet uz vienotiem mērķiem par godu vai par labu Latvijas jauniešiem. Paldies, un mēs šajā brīdī arī varam apskatīt iesūtītās vīzijas un apkopotās vīzijas gan no mūsu pasākuma runātājiem, gan no tiešraides dalībniekiem, klausītājiem un visiem citiem, kur atsaucās aicinājumam iesūtīt savu vīziju par Eiropas jaunatnes gadu un kādas izmaiņas jauniešiem nesīs Eiropas jaunatnes gads, ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Un jā, te mēs redzam faktiski aptuveni 20 vīzijas, ja mums ir šajā te lielajā vīziju sarakstā, un šis te saraksts noteikti tiks papildināts un turpināts, kā jau arī Randa minēja, tad aicinājums ir neapstāties šodien, bet likt tikai komatu vīzijās un turpināt šīs vīzijas papildināt un sūtīt, un varbūt arī Eiropas jaunatnes gada beigās noslēgumā tad izdodās kaut kādu veselu lielu vīziju sienu vai ielu atklāt kādā varbūt no Latvijas vietām. Un es arī noteikti saku paldies liels par to, ka piedalījāties šajā tiešraidē, par to, ka arī piedalījāties šajā te virtuālajā Eiropas jaunatnes gada atklāšanas pasākumā. Un noteikti aicinu sekot līdzi visai informācijai, kas tiks publicēta noteikti jau sociālajos tīklos, un arī piedalīties un pašiem veidot Eiropas jaunatnes gada pasākumus. Noslēgumā es gribētu varbūt izcelt vienu no vīzijām, kur arī tika iesūtīta šī pasākuma laikā, un tā ir Santas no Preļu novada vīzija, un Santas saka, ka jauniešiem ir jābūt kā resursam, nevis kā apgrūtinājumam. Man liekas, šis ir arī tāds ļoti labs pieturs punkts arī Eiropas jaunatnes gada atklāšanai jaunieši kā resursi. Pilnīgi visās jomās un droši vien ne tikai Eiropas jaunatnes gadā, bet katrā gadā. Tikai paldies un uz tikšanos Eiropas jaunatnes gada pasākumos.